Daugavpils sporta skola un Daugavpils futbola skola izsludina jaunu audzēkņu uzņemšanu. Līdz 30. septembrim ik viens bērns vai jaunietis var kļūt par daļu no pilsētas sporta saimes un sākt nodarboties ar kādu no daudzajiem mācību iestāžu piedāvātajiem sporta veidiem. Pašlaik izsludināta pieteikšanās volejbola, basketbola, hokeja, smaiļošanas, biatlona, boksa, grieķu romiešu cīņas, brīvās cīņas, vieglatlētikas, peldēšanas, sporta vingrošanas, mākslas vingrošanas programmās, kā arī futbolā. Tiek veidotas gan jaunas grupas, gan papildinātas jau esošās. Un tie ir bērni pārsvarā no 6 līdz 8 gadu vecuma. Tā ir jaunu grupu komplektēšana, kur atnāk visi jauni bērni. To oficiāli to sauc SGG, sākuma sagatavošanas grupa. Un arī notiek esošo grupu papildu komplektēšana. Tas notiek kā sporta skolu vecuma bērni, tas ir jaunieši pārsvarā, līdz 20 gadiem arī var iestāties sporta skolā, konkrēta sporta veidā jau esošajās grupās. Mums arī ir apstiprinātā neformālā izglītība Daugavpils futbola skolā, un tur tiek uzņemti arī uz doto brīdi bērni interešu izglītības programmā no 3 līdz 5 gadu vecuma. 19., 20. un 21. gada bērniņi var doties uz sporta skolu un arī iesaistīties treniņu procesu tieši futbolā. Ja bērns vēlas pieteikties nodarbībām, vecākiem jāuzraksta iesniegums uzņemšanai sporta vai futbola skolā, un tas ir izdarāms gan elektroniski, gan klātienē Kandavas ielās 17. Viens bērns, ja ļauj fiziskā sagatavotība, var pieteikties arī vairākiem sporta veidiem. Vairumā gadījumu pietiek ar vēlmi, bet vienīgais sporta veids, kur notiek atlase, ir peldēšana. Tā notiks 14. septembrī 2012. Daugavpils olimpiskā centra peldbaseinā. Galvenais kritērijs bērnam ir jau jāprot peldēt, jo treniņu process pārsvarā notiek lielajā baseinā. Vecāku līdzmaksājums atkarībā no sporta veida ir no 15 līdz 20 eiro mēnesī. Taču pirmie 4 mēneši visiem sākuma sagatavošanas grupas audzēkņiem ir bez maksas. No līdzmaksājuma pastāvīgi ir atbrīvoti izglītojumie, kuri atrodas aizbildnībā vai ievietoti audžu ģimenē, jaunie sportisti no trūcīgām vai maznodrošinātām mājsaimniecībām, bāriņi, Latvijas izlašu dalībnieki, kā arī citas kategorijas. Atvieglojumi 50% apmērā tiks piemēroti par katru izglītojumā no daudzbērnu ģimenes un 25% apmērā par katru izglītojumu, jo izglītības programma apgūs 2 bērni no vienas ģimenes. Informācija par uzņemšanu sporta izglītības programmās pieejama jaunatnes lietu un sporta pārvaldes, kā arī Daugavpils sporta skolas un Daugavpils futbola skolas Facebook un Instagram lapās, pašvaldības vietnē www.daugavpils.lv, kā arī zvanot pa tālruni 298 69 342. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstspilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.